Re, viss ēters ir te! Mēs turpināsim šorīt aizsākto enerģijas dārdzības un taupības tematu, jo par to tiek. Tu liek runāt ne tikai gaidāmā smagā apkuras sezona ar vairāk kārt augstākiem tarifiem par siltumu, bet arī gāzes piegāžu samazinājums, kas lielā mērā ietekmē uzņēmumus. Tieši rūpnieciskie patērētāji, lielie ražotāji, attiecīgi darba devēji, energo krīze izjutīs visvairāk, jo gāzes piegāžu ierobežojums tos skart pirmām kārtām. Kā Latvijas darba devēja konfederācija vērtē Latvijas gatavošanos grūtību pārvarēšanai, mums pievienojas organizācijas ģenerāldirektora Līga Meņģelsone. Labrīt. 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 Kādu uzņēmēju saredz no šā brīža, no 22. jūlija, jūlija vidus perspektīvām gaidāmo rudeni, ziemu, neizbēgama krīze? Jā, tiešām tuvākā ziema un iespējams nākamie divi gadi būs sarežģīti, jo mēs neesam pilnībā pārliecināti, ka energo neatkarības plāns ir izstrādāts līdz detaļām, ka mums ir scenārijs A, B, C no sliktākā līdz tādam optimālajam. Un tieši tāpēc mēs arī katru nedēļu tiekoties ar ekonomikas ministri vēlamies saprast, cik droši ir tā sajūta. Jo, protams, šobrīd valdība ir izdarījusi daudz attiecībā uz mājsaimniecībām, un tas ir svarīgi, protams, lai iedzīvotāji būtu drošībā, kad ir pietiekamība, būs pieejams, mēs vēl nezinām par cenām, protams, bet ir plāns, kā šīs cenas buferi izveidot šīm cenām. Bet attiecībā par lieliem ražotājiem tā plāna un skaidrības vēl īsti nav, jo mēs jau šobrīd saprotam, pat tad, ja ir līgums noslēgts, bet nav citu nosacījumu, tad vai rudenī visiem pietiks un vai ražotāji ar to varēs izdzīvot, par to skaidrības nav. Kad sola ekonomikas ministrija plānu un skaidrību? Vai sola kādu konkrētu termiņu? Tas, kas ir ārkārtīgi svarīgi, kad katra situācija īpaši lieliem ražotājiem ir savādāka. Un mūsu sarunās viena tēze ir tāda, kad ir zinot, teiksim, top 30 lielos ražotājus un lielos arī patērētājus, tad kāda ir katra situācija? Un šeit ir tā variācija ir ļoti plaša. Vienam ir līgums, otram nav līgums, bet katrā gadījumā šobrīd arī pateikt, kad ejiet un pērciet gāzi, šobrīd vienkārši tirgu nav pieejama gāze pirmām kārtām. Otrām kārtām jautājums, kas notiek arī mūsu kaimiņiem Lietuvu, jo tur šobrīd ir plānā, kad būs lielā izsola, bet šajā gadījumā tur ir plānots, ka ieliks dažādus nelabvēlīgus nosacījumus, kas savukārt mums būs nu, tādi ierobežojumi gāzes iepirkšanā. Nelabvēlīgus nosacījumus kādā ziņā? Mēs nezinu tādas, teiksim, līdz detaļām, bet nu, katrā gadījumā tas ir satraucoši. Un es uzskatu, ka šobrīd Latvijas valdībai būtu ļoti cieši jāsadarbojas ar Lietuvas valdību par šiem nosacījumiem, lai mēs būtu pārliecināti, ka mēs varēsim šo gāzi iepirkt. Tad sanāk, ka gāze teorētiski būs, bet tie nosacījumi būs tādi, ka to nevarēs vienkārši nopirkt? Tas būtu jau regulātoru jautājums, gan Lietuvas regulātoru, gan, protams, arī mūsu regulātoru jautājums. Un tas ir ārkārtīgi satraucoši, jo, protams, kad ir reģiona intereses, bet tāpēc laikā, protams, arī nacionālās intereses. Un mums ir jābūt sargāt savas nacionālās intereses kādā veidā? Es pieļauju, protams. Mēs nesen arī lasījām, saņēmām informāciju, ka Latvijai ir izdevies diezgan samazināt gāzes patēriņu jo kopš Ukrainas kara sākuma. Tas saistīts arī ar, protams, tiem uzņēmumiem, kas ražo elektroenerģiju, aizstājot to ar iepirkumiem no ārzemēm pagaidām. Kā ir ar gāzes izmantošanu rūpniecībā, ražošanas sektorā, kas arī tātad uz darba devējiem attiecas, vai tur kaut kāda taupība, a priori taupība, kā tagad arī rosina Eiropas komisija, ir iespējama līdz kādam līmenim vai varbūt pārorientēšanās laicīgi uz citiem? Jā, starp citu, ekonomikas ministrijas un Latvijas energo pārstāvji arī izplatījuši paziņojumu, aicinot pašreizējos apstākļos tērēt gāzi piesardzīgāk. Absolūti. Šī būtu tāda ļoti svarīga kopēja doktrīna, ka taupīt tur, kur mēs varam ietaupīt. Protams, alternatīvu pāriet uz citiem apkurs vai ražošanas enerģijas veidiem. Bet, protams, ka tās nozares, teiksim, pārtikas industrija, citas, viņas tā vienkārši nevar pāriet. Tajā pašā laikā te jau arī tas jautājums ir, kāpēc mēs sakam, ka ekonomikas ministrijai jāzina katra konkrētā individuālā situācija, jo, piemēram, pāriet, teiksim, no dabas gāzes, piemēram, propāna gāze, tā ir salīdzinoši vieglāka, salīdzinoši lētāka
lētāks variants. Tāpēc pateikt, ka, piemēram, ražošanas procesā šo te vai nu propāna gāze vai citu nevarēs lietot, tas ir ļoti sarežģīti, tāpēc, ka tehnoloģiskā procesā ir vajadzīgs saucamais tvaika režīms, kurā nav tik vienkārši pāriet uz citu, piemēram. Vai arī tās ir milzīgas investīcijas, protams, nu pāriet no šķidrā kurināmā uz cieto. Bet atcelt pie šim aicinājumam tērēt piesardzīgāk. Vai šobrīd var teikt, ka ir... Es nezinu, jūs pieminējāt lielos ražotājus, piemēram, kuri tā diezgan bezatbildīgi tērē pa labi un pa kreisi, trivializējot. Droši vien šī situācija sen jau ir pagājusi, jo, protams, kad ražotāji, zinot ārkārtīgi augstās mūsu reģiona augstās cenas, ir, kā saka, katru centimetru jau pārbaudījuši, un tas vairs nav, kā saka, jautājums. Drīzāk un tiešām domā, ko samazināt. Tas, par ko es bažījos, lai šī samazināšana nebūtu tik lieliem un negatīviem soļiem, kā, teiksim, slēgt ražotni vai izslēgt krāsni, kuru pēc tam jau ieslēgt ir ļoti, ļoti sarežģīti un dārgi. Tas nozīmē uzreiz, protams, darba vietu zudumu un, protams, arī visu ar to saistīto. Iespējams, jūs varēsiet paskaidrot arī no darba devēju konfederācijas viedokļa, kā izskatās cenu kāpums, tas, ko raksturo eksporta rādītāji iepratīm pašmāju tirgumu, jo centrālā statistikas pārvalde izplatījusi datus, kuros nu, parādās tādas interesantas sakarības. Teiksim, jūnijā arī, ka vietējā produkcija cenu līmenis ir vietējā tirgu realizētāji palielinājies krietni vairāk par 44% iepratīm eksportētājai, kas ir vidēji ņemot gan eirozonu, gan trešās valstis, kur tikai 18% ar pusi sadārdzinājumus. Vai tas ļauj domāt, ka jau varbūt tagad, domājot par grūtākiem laikiem nākotnē, šis ir veids arī, kā uzņēmumi nodrošinās ar, teikšu tautas valodā, biezāku taukslānīti, iespēju robežās prasot no vietējā pircēja lielāku daļu. Es domāju, ka tirgus šajā gadījumā, protams, ir tā galvenā atbilde un konkurence ir arī veids, kā no vienas puses stabilizēt cenas, no otras puses, protams, ja pie pieaugušām cenām izēvielām un visam pārējiem ražošanas procesam tas pieaug, tad, protams, kad arī tas tikai loģiski, ka šīs cenas pieaug. Bet nu, tā atšķirība, ja skatās tīri statistikas skaidrs, ir diezgan graujoša vietējā tirgo pieaugums 44,1% un eksporta tirgos 18,5%. Tad droši vien jāskatās pa nozarēm atsevišķi, jo, protams, kad tāds vidējais šobrīd, es nezinu, vai viņš var kaut ko rādīt, jo tāpēc, ka ir nozarēs, kurās noteikti tas izrāviens ir būtisks, bet ir nozarēs, kuras droši vien tieši otrādi ir samazinājušas. Jo tīri, neskatoties pa nozarēm, bet tikai redzot tos skaitļus no nevilšus daudziem rodas jautājums, godprātīgi prakses, godprātīgas tiek īstenotas, teiksim, no uzņēmēja puses attiecībā pret vietējo patērētāju, nu, kuram nav izvēles iespējas, tur konkurence nav tik liela, tepat pašmāju tirgu. Es domāju, ka konkurence šobrīd ir ārkārtīgi liela. Līdz ar to, tad, ja mēs runājam par konkrētā nozarē vai konkrētiem produktiem, tad, protams, tas ir atsevišķs jautājums. Jā. Vēl kāds jaunums arī par saimes vēlēšanu tuvošanos, domājot, Tirdzniecības rūpniecības kamera un arī Darba devēja konfederācija izstrādājušas rekomendācijas politisko partiju vēlēšanu programmām. Tās rekomendācijas, par ko arī vakar nācāt klajā, mudinot vairāk gan eksportu, gan arī produktivitāti kāpināt. Kā tā iekļaušana partiju programmās varētu izskatīties? Jūsu mudinājums ir tātad vienkāršāk sakot dot realistiskākus solījumus vai strateģiski pareizus solījumus, kā tas ir ieteikums jāuztur? Jā, Latvijas darba devēju konfederācija faktiski uz katrām saimes vēlēšanām veido savu ekonomisko redzējumu, un tas ir tikai mūsuprāt svarīgi, lai mēs vienādotu šos redzējumus. Un tiešām kopā ar Latvijas rūpniecības tirdzniecības kameru mēs esam izveidojuši tādu īso koncentrātu partiju ekonomiskajām programmām, kur ir septiņas sadaļas par galvenajām tēmām. Un droši vien ļoti svarīgi ir tas, lai mēs būtu vismaz par kādām pāris lietām tēmās vienoti un arī, protams, vērtībās. Tas, ko mēs redzam, protams, tā ir pati iesaiste, kā ir bijusi līdz šim, ir bijusi problēma. Tas ir jautājums, protams, par enerģētiku, nodokļiem, inovācijām, cilvēku kapitālu, valsts pārvaldi. Tas ir tās galvenās tēmas un droši vien par ēnu ekonomiku. Bet tur ir
tāds īs koncentrāts ar konkrētiem indikatoriem, un mēs ceram, ka tas var palīdzēt pēc tam arī sarunās un debatēs, lai tas nebūtu tāds neaizpeldētu pārāk tālu no realitātes. Un tas ir viena programma, bet arī mums ir arī vienošanās savstarpēja piecām organizācijām, kur vēl klāt nāk pašvaldības savienība, brīvo arodbrīvu savienību un zinātņu akadēmija. Mūsu memorands arī par šīm pašām tēmām. Mēs vienkārši rādam to, ka mēs spējam ļoti dažādas organizācijas vienoties par galvenajām tēmām Latvijas attīstībai. Jūs pieminējāt ēna ekonomikas apkarošanu, tur gan lielā mērā bumba ir arī tieši uzņēmēja pusē. Aplokšņa algas, piemēram, atteikšanās tās maksāt, un tagad krīzes apstākļos, cik liela ir riska, ka tomēr uzņēmēji varētu ļauties riska kārdinājumam vairāk atgriezties pelēkajā zonā? Jā, precīzi, tas ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums, jo šobrīd ēna ekonomika Latvijā bet es teikšu tā, apkaunojoši liela, un mēs esam ielikuši indikātoru ēna ekonomikas samazināšanā līdz 19% no IKP, kas ir patiesībā tāds mūsu kaimiņu igauņu līmenis, bet šobrīd ir nozeres, kurās ir ārkārtīgi liela nepieļaujuma liela ēna ekonomika, kas nozīmē, ka šī nozara stagnēs, tas nozīmē, Kuris? Ka cilvēki... Tā ir būvniecība, protams, joprojām, un arī autoservisi un dažādas šīs nozares, kurās faktiski milzīga daļa aiziet garām gan sociālajām iemaksām, gan arī, protams, valsts budžetam. Teiksim, paldies šorīt par sarunu, paldies, ka atnācāt, un tad arī raudzīsim, kā veiksies ar visu šo gatavošanos rudenim, ar uzņēmēju iespējām taupīt, pārkārtoties un arī par valdības atbalstu, kas varētu nākt arī šiem sektoriem plašāk. Paldies! Paldies, Lēl!